有。这只。That's nothing special. We see about cooking meat, which to cook a meat. Tu jau nedari neko tādu, lai es sāktu trīm ātrāk. Un? Ko tālāk? Kādi līdzi kafiju? Čau, tu teici, ka metīs, dāja met. Bez modē, čau. Tu teicā man tā kā neko nemet, tāpēc man nav tev jātic, čau. O, boltiņas grib aizrakt. Un ko tālāk? Čipa, jā. Jo, kaut kāds, man dažreiz Francijā, tagad aizriedz. Tagad pieņēm par aizrakšanu. Un metamēc viņiem rīdzi. Bied. Kāpēc? Ja, was passiert?
Jā, un to, ka skrējēji rada problēmas, atzīst arī aptaujātie rīdzinieki. Cilvēki gūst traumas, notiek arī ceļu satiksmes negadījumi. Tomēr pilnīgam elektrisko skrējēju nomas aizliegumam vismaz Rīgā atbalsts nav. Jā, drīzāk varam gaidīt jaunus ierobežojumus un lietošanas nosacījumus. Un Vitāns... Nē, tas, ka, ka mūdaki nemāk normāli no... Kā nolikt, tā nav manu vaina. Pēdējās dienās ir krietni augs, tačos Rīgus tik daudz ielās vēl nemanām. Bet gatavojoties sezonas sākumam, Rīgas dome pirms diviem mēnešiem vērsās Saimā, lūdzot pašvaldībai piešķirt tiesības regulēt un uzraudzīt šo rīku lietošanu pilsētā. Tās paredzētu, piemēram, elektroskrējriteņu ātruma kontroli, kā arī noteiktu, ka ar to braukt varētu vien tad, kad iegūta autovadītāja vai velosipēda vadītāja apliecība, kas apliecinātu ceļu satiksmes noteikumu pārzināšanu. Kas ir būtiski, ir tas, kā tāds konkrēts regulējums, kas mums ļautu... Bet tā, kad, kad viņi parādījās, strādāt ar šā, bija, ka Francijā... Viena sieviete nomira no skrējriteņa un redz visu aizliegts un viss. Nav tik kategoriski. Es domāju, ka īsti nevajadzētu viņus aizliegt. Protams, ir jābūt kaut kādam ierobežojumam, kas viņus tā kā var vadīt. Protams, ir jābūt tām tiesībām, kas ir riteņas, tā kā tam pilnīgi piekrītu. Tā kā jā. Es pavisam viņus neizslēgtu. Es domāju, ka nē, jo tas ir ļoti ātrs veids, kā pārvietoties. Droši vien, ka jāsakārto, aizliegt tas jau vienkāršākais. Kaut kā tā joma jāsakārto, nav regulējuma pagaidā. Bīstami, protams, ir bijuši arī tādas situācijas. Ir sevišķi, ka it kā pie gājēja pārējām pēkšņi ar tiem skrējriteņi pārlido pāri. Kā, nu, nav tā, ka gājēja tieksim, ātrumā lēnām pārvietoties. Nu, tas tieši, kas saistīts uz gājēja pārējām. Ir. Ir arī pirmā šīs sezonas statistika. Diemžēl ir šogad kopā reģistrēt 14 ceļu satiksmes negadījumā šī elektroskrējteņa dalība tajos. No šiem 14-5 gadījumos ir apgāšanās notikušas, no kurām divos gadījumos vadītājs ir bijis reibumā. Ir 3 sadursmes, 4 uzbraukšanas gājējiem. Un, bet te mūdekiem ir viss jāizgad? Un viena sadursme ir velosipēdistu. Jābūt. Arī mediķi jau devušies uz... Varbūt vajag... Likt tā kā baut aizriedz nu, vadīt mašīnu, o, tu esi nogāzēts kaut kādu to iksiņu brīdinājumu sistēmu ieviest un viss. Uz izsaukumiem 21 gadu vecs vīrietis kritis no elektroskrējriteņa alkoholu reibumā, gūstot vairākus nopietnus ievērojumus, arī galvaskausa un sejas kaulu lūzumus. Bet vakar divi bērni uztriekušies transporta līdzeklim Jelgavā. Bija iesaistīti divi nepilngadīgi bērni, kuri bija nu, tā teikt, saskrējušies ar citu ceļu tā kā satiksmes transporta līdzekli. Tātad pēc mediķu apskates tika secināts, kad gūtās traumas ir vietas. Tas būs rētāk nekā kā boltiņu pašu mauk. Izmeklējumu veikšanai. Policija rosina palielināt sodus par pārkāpumiem, savus priekšlikumus sniegus arī pieminētā Rīgas dome un iekšlietu ministrija. Pagaidām vēl rezultātu nav. Tas bloks, kas skar tieši skrējriteņu darbību, dažādus, teiksim, noteikumu regulējumus, šobrīd ir novirzīts... Čeri, tu izdarēsi tieši to pašu naudu, labi, plusmīnes, mazliet vairāk nekā skūteri, bet tu būsi drošībā. Skatīšanai ceļu satiksmes drošības padomē. Tiklīdz viņi dos savu slēdzienu, šis jautājums otrajā lasījumā tiek skatīts komisijā no jauna. Aizliegt pavisam būt pārāk. Manuprāt, nevajadzētu aizliegt. Pašlaik lielākā tīkla Bolt skrējriteņu maksimālais ātrums ir 25 km/h. Būs mīnus, tas arī būtu ar... Skūter, čar. Plus mīnus, kaut kāds 5-6 eiro. Jo 18 centi minūte,
kaut kāds 20-25 minūtes braukt. Jābraukt. Kaut kāds piecītis, tad pats vien iznāk. Stundā un ātruma ierobežojumi līdz 15 km stundā ieviest pie lielākās daļas skolu un bērnu dārzu, kā arī parkos un skvēros. Vita Anstra, Divorža Pickis, Latvijas televīzija. Vairāk nav, bija kaut kāds skandāls, nezinu, kādu skandālu iet no. Nē, es šodien braucu uz Alfu, kad braucu no mājām, es pamanīju tādu. Ot šitādas pie Ruksafora, šauru vieta. Nē, tev ir, nolisu skrilitiņus tur pie Alfas, nē. Pieliek mudek. Pilnu šito veloceju un pēc tam brīnās nes, kāpēc gribu aizrakt. Bied. Nē, ātri tev vedīs pa 75 eiro. 75 eiro ročer. Pa brīvu būs tikai tad, ja... Ja, man tā šeit tur kaut kāds punkts ir. Tur kaut kāds punkts ir, ka viņi vēl pa brīvu, bet tā 75 eiro ir. Ātrā palīdzība. Zīs aukšana. Kari, tas ir pieejams internetā. Nu, viņiem tas nav jādara. Es zinu, ka ASV ir 2000. Ja tev nav apdrošināšana, tev jāmaksa 2000. Jā? Taču Amerikā ir... Nevērti ASV. Visi dakteri brauc ar Bentleyiem un tā ar jaunākajā mašīnā. Ne velti. Kādā tas ziņā slims tas neesmu, slims atšķirībā no tevis. Nu, jā, es zinu, ka to punktu. Čari, man nav nekāds laiks, cikos es strīboju. Tu neko nemet, ka bez mūdēt. Bez mūdē, tu neko ko nemeti. Taču tas ir pat viņu rapā, ja? Uzrakstīs kaut kas atšvendis. Jā. Nā. Nu, ja tev ir apdrošināšana Amerikā, jā, tev nebūs jāmaksā 2K. Bet tā viņi ap 2K, jā. Tad man tā šeit atkarīgs no vietas Amerikā. Jo ne visu var būt vien cenu. Bet plus mīnus 2K ir.
Izrasa? Izrasa? Ja zvanītājs svēlās izsaukt. Nu, uz benzīnu, uz benzīnu, nu, uz elektroniku. Taču viņi rādē tās mašīnas vienmēr. Nezinu. Man teši, ka policijas izsaukšana nemaksā. A kas? Nē, no tevis prasīšu šeit. No saucēji. Abēc kūņu rakstīt, čo? Tik maksā. Nepamatot. Plus mīnus tie paši 75. Plus mīnus tie paši 75. Kādēļ, ja nepamotot, tad 75 eiro. No 75 līdz 150. Jā, nav dārgs preciņš. Nē, saucējs maksā. Tad viņš maksā par to. Viņi savu datu bāzi tevi atradīs čo. Man taču bija kaut kāda mācošā filma, kad dzīvo bērni, kaut kas tam līdzīgs tur tīpa bija par to, ka stācijā ir bomba, un tad laikam tur pāris dienu laikā, kā tur tavu balsi tā kā var atpazīt, tad pie tevi tik. Ja viņi ir varam noskatīt. Man šeit viņi bija pat. Tikai kāda no visām tā ir, nezinu. Tu daug kujai tāds daļas. Kaut kas bija minēts par to situāciju, arī, kad tīpa gribēja nu, pajokoties.
Vot šitā. Lūk. Tu esi stulps, kretīns. Lūdzu, veic tavu telefonu zvana analīzi, un tad pēc balss meklē. Halo, jūs man dzirdat? Es vēlējos paziņot, ka Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā ir ievietota bumba. Jā. Plus mīnus tā viņiem tas notiekas. Ar savām darbībām Aidis Kalniņš izdarīja krimināla likuma 231. Prim. Pantā paredzēto noziedzīgo nodarījumu. Krimināla likuma 231. Prim. Panta sankcija paredz sodu brīvības atņemšanu uz laiku līdz 5 gadiem vai arestu vai piespiedu darbu. Nu tā ir filma, čau. Līdz 100 mēnešu algas. Pamatojoties uz minēto un vadoties no krimināla procesa likuma 511. 502. Bet šo nav jāspēlējās. Nē, ja tu gribi savu problēmas, lūdzu, daru to, bet... Ar savām darbībām Aidis Kalniņš izdarīja krimināla likuma 231. Prim. Pantā paredzēto noziedzīgo nodarījumu. Krimināla likuma 231. Prim. Panta sankcija paredz sodu brīvības atņemšanu uz laiku līdz 5 gadiem vai arestu vai piespiedu darbu vai naudas sodu līdz 100 minimālajām mēnešu algām. Pamatojoties uz minēto. 100 minimālās mēnešu algas. Tu tā domā novacos tehnika. Pēc kā tu spriedzi, ka novacos tehnika, tā ir tā, ka šis ir vecs video, ja? Tikai tā ir tā, ja? Čau, gal. Šo man pēc tā šodien nebija domas streamu. Kaut kā nebija domas streamot. Kas gaidīja? Idioti! Kas... Kāpēc mīlāšu? Kamēr savu stūbumu nav kur citu lip? Kas gaidīja? Kāda atšķirība ir, kāds rankas man cēsā? Tā tā, ka būtu cēs divi visi ranki ies minsa. Kāpēc jābūt tāda? Man tas cējas rankas neko dzīvē vēl nedod. Ja viņš man kaut ko dotu,
Beidz jautāt stūpes jautājumus. Kas īpašs? Nav. Arī bez ahūģi nodarboties. Bez četru dienu ahūģi nodarboties. Tā informācija jau ir veca. Opa, Lin, ce face Lin? Let's have at it, mates. Alin nu vorbește, Alin. Ba, Alin, bă. Alin, ei, lasă pistol. Ce are băieți, tăi, idiot? Din Vâlcea, de râmnic cu Vâlcea. B. Bă, Aline, bă. Da, da. Aline din Vulci. S-a pus și pula. Ești de asta cu teva, ce te idiot, jut, iugi, te nedrivă. Au, alea. M-a pășit. Tine mă bazez, Aline. Hai, Aline. Ce ai făcut? Asta sunt mirți. Ce te ui, ce să vizit? Samina mina waka waka samina mina zangalewa au nu ka tu apmaksātu au ja tā ne ali de dimni cu vulci atrece guys sorry Shut up, guys. What's up, guys? What's up, guys? My dick is fat, fuck. Shut your whole mother, your fucking country. Shut the fuck up, you fat faggot. Go on to make one kebab. Turkish kebab. I want kebab. Where are you from? Gun land. I'm from Greece. I love to. Greece? Oh. Come on, turn it. Pocket the current ship with quick. Gyros, gyros, gyros. I like gyros. Please, man, make for me one kebab. Gyros is the best food, bro. Gyros is the best. Make a five kebabs. Do you know breakfast? What? Do you know what means Greek fist? Go, go, go!
One palace. Tu es nemtīs. Jūs nekad nespējat domest to, ko jūs esat uzrakstījuši? Ei, ne. Are you from Turkey? No, man, I'm from Romania, bro. Oh. It's of course, bro. Nice, man, nice. Iesākums zinu PC. Sevi. Bez... Are you drunk now? Not now, bro. For real? I thought the Slavs drink all day vodka. No, no, no. I'm not Why Slav. You not go to the fuse? I'm saving, bro. Romania is not Slav. Romania is Latin like Italy and Spain. Romania is not Slav. Really? What yes, the bro. Roman Empire. Mm. But I'm sure you love them. Speak similar to Italian. Yeah, we will. So? Ja tu neredzi to, tad tā ir tava, vai? Futbol motā, saut nu. I love you. I love you too, bro. But in a platonic way. Yes, gan. In a friendly way, not something. Vien aiz 15 minūtes, kas tev ir tu. Big guys. They make beat on me. Man spamu te nevajag. To watch up. Bebas. Kāds gīvēs. Tau, mam. Magna Graecia. Blue. Come on, guys. To... Nu, tagad dedos, account. Give you some zeros. Okay, bro. Come to Romania to get... to give you some sarmale. What is... Money. Well, you know, the key with the... Money is like... CSD, bet. Okay. That sounds good. Mama Liga. I will give you and some... I can't believe we're losing, bro. I'm gonna kill myself after this match. No, bro, no! You can do it like now. You guys, shut the fuck up, man. I'm joking, bro. You're like worthless. Shut the fuck up. Stop biting pussy. Fucking cunt. You must eat some deers. You will be good. Yes, man. Eat some deers. Listen some Shakira. Kira. Shakira e tu. Lamp. The fuck up. No, tu esi Enkult gameplay.
A kāpēc dzēja manas? Nu četriks ego. Čau. Kas kokais es te... Es nezinu, kas ir kokais. Nē. Tev jāmet tagad, čau. She's B, I'm so... Ai, Aline, hai, nu te pojī, hai. Rupi po fleri. Razes nega raz. What? Down, sis. Sus. Fuck, horror. Uite, sis. Vezi cu shift-ul. Așa, așteptă după el, hai Alina, hai, așteptă după el. Defuse, nigga. Shut the fuck up, man. What you say, nigga? Idiot, jello. Sorry for the N-word. Păi, asta era na mască-m, tu. Samina, sai, mări. Akira, eres tu? De unde este la biblioteca? Tu ești la una grea de pendeu. She's very beautiful. I want to fuck her. She's old, bro. She's 45, bro. Nu, ce vrei să lați? Stai, da, o bani. Cardi B, bro. She got a big ass. No, Cardi B is ugly. Ah, she fine, bro. You're wrong. Jimmy, that's... Ne, tagad domājat, kāpēc... No, that was Cardi B. Visu šitas... Geto rajonot. Tā kā melnie, var teikt viens otram nīga. Kad mēs pasakam nīgi, tad uzreiz sākās apšaunas. Nesi nekad par to domājis. I'm a loop. Let's go, you go. Okay, you got free souvlaki. What? You got free souvlaki. It's a meat. Okay. Coming in the summer, bro. I'm coming to Greece this summer. This summer I will walk. I'm gonna see you on the beach, bro. I'm gonna see you on the... Maybe. One low sword. Nice. Kira, eres tu? Kalin Slim Juice. Segura is my wife. Oh, Piqué, are you Piqué? No. Oh. I don't know. Piqué is a football player, football. I know, but I don't know very good football. I love basket. And box. Kick this guy, kick Kalin. Please, bro. He's very stupid, bro. He's very stupid. Aline, ești cu ăsta. Dorim eu frumos. Hai, Aline. Aline, kick. Bine, frate. Oricum pierdeam, deci na, ce să facem. Mai stă de vorbă cu băiatul ăsta din Grecia. Yo, purple, kick him. Mai tic, Alin. Please. Alin. Why? Stupid, Kalin. Kalin e stupid. Ok, kick him.
Nu, nē, tev jābūt pilnīgi pokuļ, tā ko es runāju. Kam tev ir mikroinsulti? Tu atstieps Zandaru, pateic visam. Man tev nav jāatskaitāt spēlu. Ir gan jāmat. Ja tu vēlēsi jautrību, ir jāmat. Jā. Reku, ir jautrība. Tu neredzi to? I'm going B. I'm going to C. Long. Tagad tu 100 eiro iemaksās. Tad arī būs. Te paši 100 eiro. Nu jā, vēl arī 99, bet... Ka ātrāk tās spēles nebūs, kamēr es neredzu 100 eiro manā kontā. I will go a pit, long pit. Es tikko atbildēju. Pats es aprakstēšu, čo? Guys, a little bit more communication, please. Why need communication? This game is shit. I agree, that is factual information. If this game is shit, why are you playing it? Because it's a popular game.
This is like FIFA. We all say FIFA is shit, but we play FIFA. I think FIFA is shit, and I'm not playing it. You playing? Wow, you're so out of the norm. Oh my god, you're not playing FIFA. Holy shit, you're so different. I've so never quirky. Played FIFA in my life, and I'm 45. You lied. You lied. I've seen it a couple of times. I never played it. Simply not interested. Any information, guys? Guys, I think we should vote Kick Orange. I think he's got it to say. Yeah, tell Kiko. Holy shit, Yellow, you just got fucking Long rinsed. Long is coming. God, no, music. Pure normal music. Yeah, maybe if you were better at the game, there'd be less of them on. But now it is deep. Be made nice big tack on to go to tack on the maybe it says deep. Ciao, è spedo, ho detto oggi. No, Dave Hoppis, ciao. Dave Hoppis. Somebody take B, please. Why don't you if you're asking about it, man? Long is quiet, box quiet. Boys, I think it might be B. No gun. It's short, one remaining. Я тут так как я дот, это капец, типа, на... Капец, на вот его на ума на конта, чел. Get gun down the links to get to tower down. Chill. Long one. Long to the corner you miss, chill. Yeah, to go back, mess to your boot nomads. Es neredzu vairāk pakistānas kebabu šeit.
Tas ir Pakistāns kebabs. Kur tas Downs ir? Kam tev jau mīnas 100 eiro čo? Bomb is at box. Nu čau, ir tevi arī uzmet CZ account. There are one or two guys at box. Un tu pakāc 100 eiro, čau. Nav gan tev CZ. Perfect. Kā daļa ir kāds ranks? Man ranks neko ko nedod dzīve. Daudziem nav čeli, pat aidspotisiem nav. Pat kībē kotritiem nav CS2. Nav gan. Kaut kā es neredzu pie kontenta CS2. Nav gan. Okay, yellow, they're both there. No one is coming up long. Kas tu tāds īpašs? Nekas nav tik īpašs tajā CS2. Vau, uzkūvēts tu builda tikai. Taņas pamainīt, viss. Dūmi, viss. Tu esi ankls. Kas tu tik īpašs ir, čo? Un tu spēlēji, lai visāk vienu mapu. Nu jo, YouTube papis ir 100 eiro pa akkaunt. Es maks eiro tikai papis. Ģiet! Tāpēc, ka tu papis 100 eiro pa akkauntu, tā ir tava vaina, ne manējā vaina. Nice. Nu jā, tu esi apis, čau, apceic. Tu čau, esi apists. Nu jā, tev ir apis. Apsēd. Anyone watching me? Tas, ka tev apis, tā ir tava problēma, ne manējā. Un ar Xbox tu pārdevēs pat bija vainīgs. Mid one. Viņš gan nemāka atnākt raicīgi gīgi uz vietu. Nu jā, jūs apis, mani ne. Ah,
Ah, tu esi nūpes apsveic. Tu uz tevi pasveicināt. He's behind the box, behind the car. Where do we go? Hello. Let's rush B. Rush B. Smoke down. Nē, pasies savu spjauksu pēc cik vēlāt ūdens. Čau. Nu, jo tu neesi. Nu, kāds YouTube's necik? Nu, YouTube's necik? Super. Let's try short A. That's it, funny. I'm throwing smoke, going back. Long is empty. Hours. Come plant, come plant. I am planting the bomb. There you are, you want to play this guy's off thing. They're all coming through short. You tell me, Joe. Okay, but yes, it's money, Kogadas, use Kunyat. Paski, nākuj mani jāsaista kaut kādās jūsu huņās. Čau, Vin. Saicēt sevi tajās huņās. Beidziet mani saistīt kaut kādās izdomātās huņās, jā? Nice job. Short. Short's not coming. Okay, they're not there anymore. Never mind. Sorry, lads. Spreading misinformation. Saist, čo?
Блять, хуя ты как сидишь, чел? Tev fake account te nepalīdzēs, čau. Let's go through meet. Kāda populāra? Kādā ziņā populāra? Man nav tā. Bien. Так, она песня. Bet tev kujā tu man te likt iekšā. Kāds freeway call es tādu kujā tu nepērku. Kur te kā tu? Tas, ka tu pēc to hujātu, tā ir tava vaina, a ne manēja. Nu tu diedarēji, es nediedarēju. Dzert, beidzat man viņu pielikt.
Jūs tagad dzert to huņu. Beidziet man viņu likt virsū. Kāds gīves? Bet hujā traksīšana tev nepalielina to, ka tu šeit ilgi pavadīsi. Pilnīgi pohu. Nu, ej uz viņu, čau, tev viņu vajag, ej uz viņu. Tāpēc tu mani saisi savā hujātā. Es savu hujā, tu man bīdīt virtu. Kā visu izbanot, ne? Jūs paši vēlaties, ka jūs banu? Jūs jau nespējat nomierināt savu stulbumu. Hmm.
had. Tā kā ir Latvijā vērts ziema. Es esmu teicis, ka jūs paši nevēlaties jautrību. Jūs tikai raudat par to, lai būtu jautrība, bet jūs paši nespējat jautrību radīt. Noobs. Nu jā, kad tu metīsi, tad arī būs jautrība. Čau, tāds strādā. Nā, ja tu neesi pamanīsi to. Pasēc pie jebkura LV streamera. Sākumā ir nauda un tad izklaid. Pilnīgi normāli, čau. Nu, tev skatījās. Kāpēc tev jātigo kaut kāds analfabets?
manā streamā. Vai vēl pie tam? Es pateicu, kad... Tev, bez atkārtoties. Tu šeit atais apraksts un tur būs links. What the fuck? Kādam daunam jābūt, redz neredzēt dono linku. Es pateicu, jūs pret mani, jūs mani skamosiet, es jūs skamošu, viss. Sākumā dariet to, ko jūs esat sasolījuši, un pēc tam es darīšu to, kas ir jādara, viss. Šomēnes lielajā talkā piedalīties pieteikušās jau 42 pašvaldības un plānots, ka būs vairāki 10 000 individuālo talkotāju, izņemot Ogri. Kaut arī šī pašvaldība vairākus gadus atsakās piedalīties, tagad, pēc reģionālās reformas pievienojoties citām pašvaldībām, to iedzīvotājiem ir iebildumi. Vietnē Mana Balss LV pat sākta parakstu vākšana ar aicinājumu šādu lēmumu oficiāli nepiedalīties lielajā talkā pamatot domas sēdē. Vairāk Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Parakstu vākšanas iniciatori uzskata, ka lēmums nepiedalīties lielajā talkā Ogres pašvaldībā savulaik pieņemts bez iedzīvotāja līdzdalības un tādējādi netiek respektēta tā sabiedrības daļa, kura vēlas to darīt organizēti. Ogres novads šo lēmumu pieņēma 2019. Gadā, tad, kad tas bija tikai viens Ogres novads, pēc tam ir pievienoti vēl 3 novadi, kuri līdz tam piedalījās šeit talkā. Ar vēl, pie manas jābūs kāda. Ir ierobežojuši arī šiem te pievienotiem novadiem. Ogrei pievienotie novadi kā Ikšķile, Ķegums un Lielvārde grib talkot pie sevi viņu saukt, ne pie manī. To arī pamatā darīs ģimenes ietvaros. Man tas liekas ļoti skumīgi un bēdīgi, tāpēc, kad tas ir kā iegans tam, kad cilvēki pārstās talko, jo tā tomēr ir tāda tradīcija, kas ir bijusi katru gadu. Vispār nevajag. Ar kam ir domāts es sētnieki? What the fuck? Kam ir domāts sētnieki? Dzei, tāpēc, ka katram ikdienā ir savi mēsli jāsakop. Nu, es domāju, ka Ogrē ir ļoti daudz ko vākt. Es domāju, ka mēs tāpat tās iesim un vāksim mājas apkārtni. Ogres domes vadība teica, ka talka nav mehānismas, kā sakopt savus īpašumus. Bet katram pašam ikdienā aiz sevis jāuztur tīra vide. Esmu talkās ļoti aktīvi piedalījies 30 gadus. Un katru reizi mēs priecājamies. Iet kontents jau 1-20 minūtes. Bet tas jau neko nemaina. Un tie cilvēki, kas mēslo, tos mēs neredzam tenīs talkās. Mēs redzam citus cilvēkus tenīs talkās. Tā vietā pašvaldība stādīšot kokus. Ja pašvaldība nav pieteikusi talkas vietas oficiāli, tad netiek nodrošināti cimdi un maisi talciniekiem, kā arī netiek organizēta atkritumu izvešana no talkošanas vietām. Lielās talkas organizatoriem Ogres nostāja par atteikšanos piedalīties nav saprotama. Pamatojums sākotnēji bija, ka Ogres novadā visi kārtībā un talks nav vajadzīgs, ka vienkārši nav ko vākt. Tikai jautājums, tad kāpēc nav sakopt un kāpēc tomēr publiskajās vietās ir šie atkritumi, par kuriem mums ziņo iedzīvotāji. Kokus stādīt ir ļoti patīkami.
Droši vien atkritumus vākt nav tik patīkami. Talkas organizatori teica, plānots, ka talkā būs arī vairāki 10 000 individuālo talkotāju. Visiem to starp pašvaldību organizētajās vietās, paredzot ap 400 000 maisu. Un dzirdēju to, ka tu piedalās 140 000 līdz 160 000 talcinieku, savācot ap 2 000 līdz 3 000 tonnām atkritumu. Beidzēt, pieteikt mani vai manu dzīvesvietu kaut kādām huņām. Beidzēt to darīt. Es apsaicu, ka tu esi dauns. Jūs varat pieteikt savas sūda mājas. Beidziet pieteikt manu. Pat nākuļ tas ir jādara. Toši nes. Ir gan tev sūda māja. Kas esi? Puzinojuši? Apsaicu. Čau, tu vēl neesi iemācījies, ja? Kāpēc tas man jādara? Tu dusmojies. Kā tev dēļ, Čelga, tu? Pasaki. Tev tas dzīvē kaut ko maina? Nē, nemaina. Kāpēc? Kāpēc man ir jāsast? Tik
Tikai tāpēc, ka tu vēlēji zināt un postot pie kaut kādas rases kūtas, tas viņas Discordā, ja? Tikai ka tāpēc... Pareizi? Pareizi. Nu, tevi nepaņē. Kā visu? Kāpēc viņš visā jāinteresējot par manu, par manu privāto dzīvi? Es nesaprotu. Tu varētu 100 eiro nomest, čau. Nākoj jums jāatpama manas, manas privātās bildes kaut kur. Nākojām. Nu pat to mojie savu bildes. Savējās bildes. Es daudz savu bildes pats savu iepostu. Jā, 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 to vēro. Kam tev, tev uznāca rēkme? Tev, tev čauri uznāca rēkme. Paldies, pateicu visi. Es jau to atbildēts. Es to jautājumu jau esmu atbildējis. Tā ka man ir jāatkārtojās 250 reizes. Pat pasaki, priekšu kā. Šeit nav skola.
Man pokuj čel. Tu savu viedokli esat pie sevis. Domāju, Mahma, ka tu uzrakstīsi to, ka Acetone Fords ir garlaicīga. Es iešu spēlēt tavu rolu? Nē. Tā nekad nenotiks, čel. Tas varētu notikt tikai tad, ja tu nomesi 100 eiro. No jā. Tā var notikt. Citādi nē. Citādi es neredzu. Nē, tas nav daudz. Jo citos streamos metājoties tūkstošiem 100 eiro priekš jums vajadzētu būt nekam. Simts eiro, čau. Man tas zūtas pilnīgi pohuļ. Man pilnīgi pohuļ. Čau. Man Čauks ir sravenis tikai, ka tāpēc, ka viņš filmējās kaut kādā tu sravenības bez filtra, ja? Tikai tāpēc, ja? Iet gan. Netruks gan. Tā tur ir
nebūtu iespēja rakstīt. Rakstīt čatā. Beidz melot. Tu. Savu idiotismu tu vari citu arī tā kā parādīt. Jūs nespratat vēl rakstot kruņu, jūs teikt pie bandu. Kāpēc man iet viss, jums kā dauņiem nekas neiet? Lūdzu, aizgāju. Jūs domājat, jūs savu debilismu šeit rādīsiet? Nē, jūs šeit nerādīsiet savu debilismu. Iet rādīt savu debilismu citu. Nu, skatīsies daudz inteliģētāk cilvēki par jums. Viss iet. Banoši. Kāpēc jūs nemācaties no savām kļūdām? Kāpēc jūs tērojat dauņus? Kāpēc jūs esat dauņi manā streamā? Ot atbildat to.
Kāpēc jūs esat dauņi manā streamā? Atbildiet man jautājumu. Ir gan dauņi. Tu Marta, tevi jāņa visi pēc kāds aprītī. Nu, tu esi dauns, es neesmu dauns. Es apsaicu tevi ar to, ka tu atzini to, ka tu esi dauns. Kad satiksimies, tad arī atbildēšu. Viens pret vienu. Bez nekādiem tu valsēksiem, botiem un tam līdzīgiem. Kad viens pret viens satiksimies, tad arī atbildēšu. Kāpēc tu mīz, Marta, satikties? Kāpēc? Kāpēc jābūt bail? Nu, tu esi ops, es neesmu ops. Tu esi? Kādā veidā? Es tev sakoju? Nē, nesakoju. Es tev dzīvi netālieku? Nē. Es tev fočēju? Nē. Kādā veidā sklinoju?
Obiet. Bez mudet. Tas, ka tu sklinoji un liki mapītē. Čau, tu to dari. Es to nedaru. Un tev nesanāk. Hogwarts nav hype spēle, CS2 man nav. Ja man būtu CS2 spēlēt, tā man nav. Iedo naudiņu, nopirkšu. Iedo naudiņu, nopirkšu. Ā, pareizi, kā naudiņu jāiesaist savējā tā uzreiz. Oi, nē, man to nevajag. Uzreiz. Jā, ejiet tāpat arī pateikt citiem EV streameriem, kas ir bez darba entos gadus. Nē, viņam cilvēki metē naudu priekštā. Nē, viņam metē naudu priekš spēlē. Nu, tu vēlējies Hogwartsu, kāpēc tu nevaru nomest naudu Hogwartsai, čau. At kur problēma nomest Hogwartsai naudu? Kādā veidā, da viņam ir pelnīt labāks kontents, vai ko? Ar to, ka viņš spēlē GTA, CS un viss. Story games tikai spēlē tad, kad viņam auditoriju nomet par to. Un ko tālāk? Jā, kad skatītāji met, pastāvīgi tur nevis 1 eiro, bet vismaz streamā no 50 eiro no katru streamu. Tad jā, tad es arī spēlēšu to, ko jūs vēlaties redzēt.
A ne, ne to, ko es gribu spēlēt. Un ko tālāk izrakšu stream. Jā, jā, bez mūda. Tu pat nevari šotiem nomet naudu, čari. Kur nu vēl spēlēm? Pats pises dirkst. Ej, priekšā vilcēnam izskrēt. Brosošu. Marta, ej bērni izpied. Bērnu izpied, davai. Un ko tālāk, un Kentam ir 33 gadi, un viņš arī ir no auditorijas diedarē naudu. Jei. Pats aizpistēs. Pasaule aizpistēs. Čau. Nu jā, tu nokrīs ar strieku. Es apsaicu tevi to. Vau, vienkārši sēdēt pie datoru un spēlēt spēles. Jā, baigi ko mācīties. Un priekš tevis nav dzīvošana. Nu jā, pa tevi ierēca. Un ko es darīšu ar viņām? Bet paski, ko es darīšu ar tavām vecējām spēlē? Nu, met? Jā, tā būs. Kamēr jūs nesāksiet atbalstīt streamus, tikmēr tā būs. Tu pats zini, kāds čau. Kāpēc man ir visi jādara bez maksas? Tāpēc ne čīkstēt par to, kad jūs tur vērtēs, redzēt, sūda Hogvartu, sūda tu, visu kaut ko, bet jūs nevērtēs maksāt par to. Kāpēc man ir jāspēlē tas, ko jūs vērtēs redzēt? Atpaskat, kāpēc? Jā, es apsveicu, ka tu esi Marks debils. Es apsaicu, ka jūs esat Marks debīli cilvēki. Kam tev ir rēkme? Es apsaicu to, ka tev ir rēkme. Vienīgās rēkmes ir jums.
Tās ir jūsu lēkmes, ne manējāt. Nāk, man vajag tev putekļu sūcei. A kāpēc jābūt donation golem? Obligāti. Tu divs skatītājiem virtu lietas, ne? Simts ego. Es atbildēju visu. Un ja tu teiksi, ka tā ir diederēšana, ne, čau, tā nav diederēšana. Es atbildēju savu jautājumu. Jā, esmu pelnījis. Ah, vienīgais šāgais tučo apsveic. Nu, pārdod savu 11. iPhone. Kāpēc man jāpārdod mans cellfons? Savu mācu vēl paņemt pat notu.